Labvakar, cienījamie skatītāji! Šovakar mēs turpinām tēmu, ļoti interesantu tēmu par sēnēm. Un esmu aicinājis studijā Māju Pohodņevu un Modri Pēlsi. Ja, abi divi ir otro reizi pie mums. Un līdz ar to turpinām sarunu. Labvakar, Māja, labvakar, Modri. Labvakar. Jums ir brīnišķīga sēņu kolekcija atvest. Izstāstiet, varbūt, teiksim, par tām sēnītēm, kas tās ir, ko ar tām darīt, kur jūs tās lietojiet. Un es saprotu, ka jūs ārstējat arī ļoti nopietnas tās, teiksim, tās slimības, kā, piemēram, vēzi. Tad ir jāsāk pavisam no citas puses. Nevis mēs ārstējam, bet Modra gadījums, kad viņš bija slims un mums bija vienkārši izmisuma stāvoklis. Un mēs meklējām visus iespējamos zinātnes sasniegumus. Es uzreiz atrunāšu, ka tas viss ir zinātniski pierādīts. Jo, teiksim, tautas medicīna, protams, tas ir ļoti labi, bet uz to viss skatās tā šausmīgi šķībi. Un tiklīdz ir kaut kādi augi vai sēnes, uzreiz cilvēkiem liekas, tās ir muļķības. Tanteņas ar kaut kādiem uzlējumiem. Jā, bet tā kā mēs abi esam žurnālisti un rakstnieki, mūsu pieeja bija ļoti vienkārši. Viss, kam ir atrodami zinātniskie pētījumi, kur ir tas, kas angliski saucās peer reviewed, tas, kas ir tiešām pārbaudīts un apstiprināts, to tad var ņemt un izmantot. Un otra lieta bija noteikti, kas nav indīgs. Tāpēc šoreiz nebūs par mušmirēm nekas. Būs tikai un vienīgi par sēnēm, kas tiešām cilvēkam nekaitē. Bet mušmirs tagad ir ļoti populāra lieta. Tagad viņas faktiski visi viņas lieto. Tā mušmirēm ir tā, viņas var lietot, ja ir pieredze un ja tu esi pats mediķis. Tā kā es mediķis neesmu, kolēģis arī nav ar medicīnisko izglītību. Un es uzskatu, viss, kas ir indīgs, tomēr to pašārstēšanās vai citam palīdzēt, tomēr nevajadzētu. Un tur jau vēl ir tas psihedēliskais efekts klāt, kā ar to ir. Nu jā, cilvēkam pašam nepietiek trakumu, tad droši vien, ka kaut kas jāpieliek klāt. Bet tā kā man trakums pilnīgi pietiek un visādas trakas idejas, tad es domāju, ka sēnes liksim mierā tās, kas ir tās savdabīgās sēnes un gan rekreācijai, gan psihiatrijai, kas tiek izmantotas, gan tās, teiksim, mušmirs, ko izmanto šamanu praksē, bet vairāk pievērsīsimies pie tādām sēnēm, kas tiešām ir nekaitīgas. Jo, labi, man vecmāmiņa bērnībā deva mušmiras ēst sarkanās, bet viņas prata sagatavot, un viņiem likās, ka tas ir normāli, ka tās ir garšīgas sēnes, ja, sarkanās mušmiras. Nu, viņas nav tik toksiskas, lai, teiksim, cilvēks tur no dažiem gabaliņiem nomirtu, ja. Bet tomēr, teiksim, man ir kaut kā neomulīgi. Man liekas, ka pietiek visā dēdamo sēņu, lai viņas lietotu ēšanā, un pietiek normālu ārstniecisko sēņu Latvijā, lai viņas varētu lietot, kā droši un bez nekādām problēmām. Nu jā, un kāpēc nevajadzīgi riskēt, jā? Un ja Tieši mēs tagad arī publiski pasakām cilvēkam, ka tagad, mušmiri it kā var ēst, tad viņi tagad, ko mēs ar to sadarīsim, jā? Tieši tā, jo, teiksim, kad tu esi bērns un tev uzcienā ar mušmiriem, tu paēdi, to mērķis paēdi, nekas tev nenotika, jā. Es atceros, ka bija tāds fakts, mans tēvs, protams, bija šokā no tā visa, jā, būdams ķīmiķis. Bet vecmāmiņai droši vien, ka viņas vecmāmiņa taisīja ēst un ka nav citu sēņu mežā, tad mušmirs vienmēr ir un tad novār tur 3 ūdeņos un taisīja. Bet man, teiksim, nav vēlme pašai viņas lasīt, taisīt un tagad ēst, jā. Nē, nevajag labāk. Tāpat tās bisītes arī nēd. It kā liekas sēnes tur jaukas, tur pavasarī gribās, bet priekš kam, ja es zinu, ka tur tas girometrīns, priekš kam to vajag. Protams. Tā kā Modris var pateikt, kādas viņa domas ir par ārstnieciskajām sēnēm. Par ārstnieciskajām sēnēm, konkrēti piepēm. Manas domas ir tādas, ka es vēl joprojām varu staigāt pa šo zemi. Jo 2016. gadā man noteica diagnozi kuņģa vēzis, un ārstu verdikts bija diezgan skarbs, pateica, jums atlicis dzīvot 6, maksimums 9 mēneši. Jau 7 gadi pagājuši. Un tas ir, es uzskatu un esmu pārliecināts, ka tas ir pateicoties tam, ko mēs mežā varam savākt. Jo ķīmijterapija, kas man bija nozīmēta, viņa bija paliatīvā, tas bija milzīgas devas un garantija, ka tas var palīdzēt, nebija nekāda. Bet to jūs izgājāt, to ķīmijterapiju? Man bija paredzēti 4 ķīmijterapija kursi līdz operācijai,
ja būs iespējams operēt pēc pirmajiem 4 kursiem, tad bija paredzēti 4 ķīmijterapijas kursi pēc operācijas. Ja būs kam vēl to ķīmiju Kam taisīt, jā. Es izgāju 3 ķīmijterapijas kursus pirms operācijas, pēc 3. man uztaisīja datortomogrāfiju un sapratu, ka var operēt. Starp tām ķīmijterapijas kursiem es intensīvi dzēru visu iespējamo piepju, sēņu un pieneņu sakņu novārījumus, un rezultāts bija tāds, ka ja sākotnēji man gribēja izgriezt visu kuņģi, tad pēc operācijas man ķirurgs pienāca un teica, mēs jums atstājam tādu gabaliņu no kuņģa. Pateicoties šim nelielajam gabaliņam, es varu dzīvot pašlaik pilnvērtīgu dzīvi. Man nav ierobežojumi ēšanā. Protams, man ir palikušas veselības problēmas saistībā arī ar ķīmijterapiju. Tas ir anēmija, man ir mazasinība, man ir nepārējoša. Bet citādāk viss ir diezgan labi. Bet interesantākais bija tas, ka es tā uzmanīgi klausījos, ko jūs sakiet, un blaknes, respektīvi, vai, teiksim, veselības problēmas bija nevis no tā vēža, nevis no tās operācijas, nevis no sēnēm, bet no ķīmijterapijas. Ķīmijterapija radīja nopietnas blaknes. Tas, ka izdedzināja vēnas, tas bija it kā pats par sevi saprotams, ja, ka tāda blakne tas ir. Tad man 2 gadus pēc tam ļoti sāpēja kāju pirksti. Nervi bija sadedzināti. Jā, es aizmirsu piebilst, ka pēc operācijas es aizgāju tikai uz 1 ķīmijterapijas kursu. Tas man gandrīz maksāja dzīvību, jo pēc tam bija tik smagi atkopties pēc tās ķīmijterapijas. Knapi, ja. Un tad es vienkārši nolēmu, ka uz pārējiem es neiešu. Vienkārši noignorēju un nezinu, vai vispār to pamanīja kāds, ka es neierados uz tiem ķīmijterapijas kursiem vai ne, bet man bija vienalga, ja, jo es sapratu, ka es vēl vienu tādu ķīmiju nepārdzīvošu. Rezultāts es šeit esmu, ja, un diezgan labā fiziskā stāvoklī. Tas ir tā kā faktiski jūs esat tā kā tāds paraugs tam, ko var izdarīt ar tautas medicīnu. Es domāju, ka jā. Un tā kā jau Maija teica, tā nav tikai tautas medicīna, tas ir zinātniski pamatots, ja? Jo viņa izstudēja milzīgu informācijas apjomu par šīm ārsnieciskajām sēnēm, piepēm. Tas, ko viņa paveica, tas ir prātam neaptveram. Jā, beigsim ar komplimentiem, virzīsimies tā normāli pie normālām tēmām, un viss, ko Modris pārdzīvoja, mēs uzrakstījām grāmatā Alianse pret vēzi. Tur pirmajā daļā ir tas, kā viņš gāja cauri tai slimībai, kā tas viss notika. Tur ir gan fiziskās lietas aprakstīts, gan psiholoģiskās, gan, teiksim, attiecības ar ārstiem, attiecības ar draugiem, ar ģimeni, kā viņš gāja to atvesļošanos ceļu. Un otrā daļā ir tas, ko mums izdevās apkopot tieši par visām tām receptēm, kas tika izmantotas. Tur ir atsaucis uz visādiem pētījumiem, tur ir iekšā arī fotogrāfijas visām sēnēm, kas tika izmantots, jo pirmā doma bija, vismaz mana, absolūti atteikties no šī te gadījuma un nekad to vairs nepieminēt. Viņš ir vesels, viss ir kārtībā, aizmirstam, dzīvojam tālāk, jā. Bet tad zvaigznes vadītāji Vija Kilbloka vienkārši ar viltu pierunāja mūs to grāmatu uzrakstīt, un tā grāmata arī tapa. Un otrā daļa ir ne tikai cilvēkiem, kas, teiksim, paši gribētu mēģināt kaut kā sev palīdzēt vai tuviniekiem palīdzēt, bet lielā ziņā mēs ļoti cerējām, ka varbūt viņi būs noderīgi ārstiem, jo tur ir visas atsauces uz pētījumiem. Mēs patiešām strādājām pie tā, kā pie populāra zinātniska gabala. Mūsu konsultants bija bijušais Salaspils botāniskā dārza direktors.
Andrejs Svilāns. Un par sēnēm mūs konsultēja labākie mūsu valsts mikologi Inita Daniela un Diana Meijera. Tā kā tagad, teiksim, mums cilvēki stāvēja klāt un palīdzēja un patiešām arī atbalstīja tās grāmatas tapšanu. Tas bija 19. gadā, bet tā grāmata ar vien tiek lasīta un ar vien cilvēku viņu iegādājās. Bet kāpēc tieši sēnes? Tam vēsture ir tā diezgan dīvaina un ļoti jocīga. Tā kā es jau no sākuma teicu, ka es esmu žurnaliste. 2009. gadā es gatavoju rakstu par ķīmiskiem ieročiem un skatījos Pentagona bibliotekā dažādas pretīnas, ko pēta un ko cilvēki vispār mēģina saprast, ko varētu lietot pret dažādām, teiksim, indīgām vielām, bakterioloģiskiem ieročiem, pret kaut kādām, teiksim, lai no cilvēka organismu izvadītu smagos metālus, visas iespējamās tādas, teiksim, sensacionālās lietas. Un absolūti nejauši es uzdūros uz pētījumiem, kuri bija veltīti vienai sēnītei, konkrēti brūnai bērzu piepai. Viņa tāda mīksta kā zefīriņa uz bērziem, balta apakšiņa, tagad viņa vec, viņa brūna, bet viņa tāda vienīgā piepa, kas ir tāda mīkstiņa un tā kā zefīrs, tāda pufīga. Lūk, un aptīklīgi izskatās. Jā, un par šo te sēni bija pētījums, kad vienīgā sēne, no kuras ekstrakti palīdz pret melnajām bakām. Man, protams, tas acīs žoklis nokrita uz galda jau pirmajā brīdī. Es domāju, kā tas var būt kāds muļķības. Ja? Un tālāk es arī atradu materiālus, ka no šitās sēnes iegūst ļoti dārgas un jaunas antibiotikas. Tātad ne tikai pret vīrusu, bet arī pret bakteriālām infekcijām. Man kā žurnalistē, protams, bija ļoti interesanti, vēl Pentagona biblioteka, super, vai ne? Lūk, un tad tas bija tas pirmais mirklis, kad par tām sēnēm bija tā interese. Tad, protams, aizmirst līdz brīdim, kad man mamma dabūja vēzi, bet, viņai negribējās neko citu izņemot to, lai viņa ārsti vada viņai aiz rokas, lai pasaka, kas ir jādara, un viņai likās, kādas tur sēnes, kādas muļķības, un viņa nomira. Lūk, bet, kad Modris 16. gadā dabūja vēzi, tad tā situācija bija tāda, ka strādāt viņš nevarēja, bet mums bija kopīgi visādi projekti. Naudas nav, nekā, teiksim, ziedojums savākt uz kaut kādām dārgām ķīmijām vai ārstēšanos ārzemēs laika nav un nebūs, jo viņam konkrēti tika pateikts, ka ir drusciņi palicis laiks. Ja tie 6 mēnešus tad neko nevar paspēt? Neko nevar paspēt, nenorganizēt, neko. Lūk, un tad es pieņēmu, ka es neko nezinu par vēzi, jo visvieglāk, vispareizākie, teiksim, risinājumi atrodas tad, kad tu ļoti pazemīgi pieņem, ka tu nezini neko. Un kad tu sāc no paša sākuma. Ja? Jo piemēram, kā iemācīties saprast, kas ir asins analīzēs. Es tur nevienu terminu nesaprotu. Ja? Es no paša sākuma skatījos, meklēju, domāju. Un tieši tāpatās ar visām arī sēnēm. Ja? Latīniskais nosaukums, tu nezini, kur viņi ir mežā, kādi viņi izskatās. Ej uz muzeju, lūdzu, lai tev parāda. Mums visa informācija pieejama. Galvenais, nevajag domāt, ka tu zini pa visiem visu labāk. Jo kā es šad tad saku, ka dakteris nav dievu vietā, bet es arī neesmu tik gudra kā dakteris, ja. Neviens ne otrs, ja, tad varbūt ir kaut kādas citas iespējas. Lūk, un es, kad biju vēl pavisam mazs bērns, es vienu stāstu dzirdēju par dakteriem, man tas tā ļoti dziļi šokēja. Ka 19. gadsimtā bija tāds ungāru ārsts, Ignats, angliski saka Zemelvejs, es paskatīšos tieši to nosaukumu viņam, ja, uzvārdu. Latviešu valodā saka Ignats Šemelvejs, ungārs, viņš dzīvoja Vīnē. Un viņš bija akušieris. Un tas bija 19. gadsimta vidus, kad ārstiem bija ļoti normāli nākt no, tā sacīt, miroņa uzšķēršanas, no sekcijas un ar tādām pašām rokām iet pieņemt dzemdības. Un viņš bija tas cilvēks, kas kopa tās sievietes, kuras viena pēc otras mira. Mājās dzemdējušās izdzīvo, tās, kas ir slimnīcā, kur ir tie glaunie dakteri, ja, tās pēkšņi saslimst ar nedēļniešu drudzi un nomirst. Un viņu gadiem izsmēja par to, ka viņš teica, kungi, mazgājiet rokas. Ja. Ar sēnēm ir tas pats. Kungi, ir ļoti elementāra lieta, kā var cilvēkiem palīdzēt. Lūk, tāpēc manī radās tādas aizdomas jau bērnībā, ka viss nav tik vienkārši, nav tikai 2 risinājumi. Un tie risinājumi var būt ļoti vienkārši. Un tāpēc arī bija jāmeklē punkts 1, tas, kas neko nemaksā, ko var salasīt, jo naudas nav, un tas, kas iedarbosies ātri un nenogalinās viņu, jo es negribu kriminālu lietu. Tāpēc bija tā izvēle par tām sēnēm, kuras nav indīgas. Un, protams, visus tos novārījumus es izmēģināju vispirms uz sevi.
Nu, lai ir Tu jūs droši. pilnīgi tā kā Hugo Glāzera grāmatā, ja, teiksim, kur dakteri visas tās lietas izmēģina uz sevi pirmkārt. Nu, ja tu esi uzaudzis ķīmiķu un profesoru ģimenē, tad tev tas ir normāli, tev tas ir tāds, piedzīvojums. Ja tu esi uzaudzis ar dramatisko medicīnu zem spilvena un Kamija Mēra lasījis 12 gados un domāja, saka, Dievs, kāpēc mums nav mēras, kāpēc es nevaru to piedzīvot, ja? Tad savā ziņā tādas, teiksim, traģiskas situācijas ar kolēģi un paldies Dievam, ka es tikai kolēģi esmu. Es nezinu, ja viņš man būtu ģimenes loceklis, tas būtu briesmīgi. Bet tā, ka tev ir tikai interese, dakteri saka, ka viņš nomirst. Man ir interese, varbūt, ka var kaut ko izdarīt, jā. Varbūt, ka kaut kā, eksperimentēs, varbūt var palīdzēt, jā. Kolēģis jau arī ļoti vienkārši to uztvēra. Jā, pirmais, ko es izdarīju, kad man pateica, ka ir vēzis pēc gastroendoskopijas. Izejot no slimnīcas, es izmetu savu pusispīpētos cigarešu paciņu. Ja? 20 gadus es biju nepārtraukti smēķējis, un kad man pateica diagnozi, es sapratu, ka jāsāk darīt kaut kas nekavējoties. Nebija žēl, tu to puspaciņu izmest ārā? Nē. Tiešām? Kaut kā nebija. Tā pašā laikā aizbraukt tagad uz onkoloģijas centru, tur es varu sadarēt, ka sēdētu slimnīcas priekšā cilvēki ar diagnozi un cītīgi smēķētu. Ja? To es arī vienu sarunu ar tādu bēdu brāli aprakstīju, ja, kad cilvēks pasaka, vienīgais prieks dzīvē palicis. Un man bija tā doma, ka es gribu dzīvot. Un man nav vienīgais prieks dzīvē smēķēšana. Un kad Maija pateica savu domu par šīm piepēm, man nebija nekādu šaubu, ka tas var palīdzēt. Ja? Jo pirmkārt es pieņēmu to, ka visi mēs esam mirstīgi. Daži mirst pēkšņi un negaidīti. Dažam tiek dots vismaz 6-9 mēneši. Un kāpēc nepamēģināt? Jo tas, ko zināju par ķīmijterapiju, tāda īpašas cerības neviesē. Ja? Diemžēl, kā mums ir iznācis saskarties ar cilvēkiem, kas ārstējas, jā, tas izredzes ir diezgan vājas. Ja. Tā pašā laikā es gribētu arī skatītājiem palūgt, necensties meklēt kaut kādus kontaktus ar mums, mēs neārstējam. Mēs uzrakstījām grāmatu. Tā kā lasiet grāmatu. Ja jums ir jautājumi, meklējiet atbildes grāmatā. Mēs nevaram uzņemties atbildību par kāda cita veselību. Respektīvi, jūs neesat ne dziednieki, ne ārsti. Jā. Jūs esat žurnālisti. Tieši tā. Mēs veicām eksperimentu. Es piekritu tam. Es darīju visu, ko es uzskatīju par nepieciešamu, lai izdzīvotu. Un šeit ir tas stāsts. Ja. Ja cilvēks zvana un saka, paklā mori, paklā māja, es gribu, man ir tāda lieta, bet es gribu būt eksperimentu trusīts. Veicam man eksperimentu. Nē, ir viena ļoti liela, kā lai to pasaka, tādas ļoti lielas lamatas. Pirmkārt, punkts 1. Ja tev nav medicīniskā izglītība ārstēt, tu nedrīkst, par to ir krimināllieta. Ja tu esi dziednieks, tad tu uzņemies, vadīt to cilvēku savā ziņā vairāk garīgā ceļā. Es neesmu ne dziednieks, ne ragana, ne es to māku, ne es arī to gribu darīt. Un trešais variants ir tiklīdz tu, uzskati, ka tu tagad vari palīdzēt tiem, kuriem dakteris nevar palīdzēt. Tas ir tāds, reliģiozi cilvēki man sapratīs. Tas ir tāds, spļāviens Dievu sejā. Kas tu esi, lai tu varētu, apbalvot, kad redz ārsti nevar glābt, tu iesi glābsi, ja? Bet no otras puses, jūs esat izgājuši, tādu Golgātas ceļu, abi divi, ja, jūs esat uzkrājuši milzunu zināšanas. Tās viss ir tajā grāmatā. Tas ir tur? Jā.
Jo ir vēl viena tāda maza niansīta. Mēs esam saskārušies situācijās, ka cilvēki, viņi grib tapt dziedināti, bet tā ir ārstu, tā ir garīdznieku, tā ir citu cilvēku prerogatīva. Mēs esam rakstnieki, mēs esam zinām kaut ko, ja? Bet rakstniekam un žurnalistam nav uzdevums cilvēkam, viņu dziedināt. Ja? Jā, es dažreiz aizbraucu nolasu kādas lekcijas, pastāstu, par tām sēnēm, uzrīkojam kādas degustācijas, ja? Mēs nevaram apgalvot, ka šīs piepes ir panacēja pret vēzi. Ja? Manā gadījumā viņi palīdzēja. Bet nekas jau nav panacēja. Nu jā, mēs zinām gadījumus, kad cilvēki ir noticējuši stāstam, ja? Viņi ir visu darījuši, viņi ir gājuši mežā, meklējuši piepes, ja? Viņi ir izveseļojušies. Ja? Un tai pašā laikā ir bijuši cilvēki, kuriem ir palicis labāk, un viņi ir nolēmuši pārtraukt. Nevis pārtraukt, bet palūgt ķīmiju terapiju. Vēl. Jā, es paskaidrošu. Jā, cilvēkam palika labāk, bet viņam tas vēzis ar vienu vēl ir. Ja? Viņš nolēma, ka tagad viņš ir gana stiprs, dārgām zālēm. Jā, tā ir viņa izvēle, tas ir super kolosāli. Bet pat ārsti viņa atrunāja un teica, ka jums tas vēzis ir tādā stadijā, ka jums nevajag neko. Ja jūs esat dzīvs, dzīvojiet tālāk. Nu, diemžēl cilvēks, viņam savāca naudu, viss notika, viņš tā sacīt dabūja tās zāles. Mūsuprāt, viņš nomira to zāļu dēļ. Bet kā tad, ja naudu savāk, tad kā tad? Nē, tagad nenopirkt zāli. Tur jau tā lieta, ka, viss, kas ir ap to vēzi, ap slimošana, ap veseļošanos, ap izārstēšanos, tas viss ir tik šausmīgi sarežģīti, ka cilvēki ļoti bieži izvēlās to tēmu vispār nosaukt par tabū, jā, nerunāt par to. Izveseļojos, jā, viss labi, slims nomira, žēl. Tieši tas pats, ka viņam nebija tās naudas toreiz, ja, kad ja viņam būtu bijis naudas, viņš būtu aizgājis nebūtībā. Mans uzskats bija, ka es nevēlējos meklēt ziedojumus, konkrēti ziedot LV, jo mana pārliecība bija, un joprojām ir, ka tas ir bērniem, šāda palīdzība ir jāvāc bērniem, un tomēr pieaugušam cilvēkam, ja tā nav kaut kāda, es nezinu, kādai situācijai jābūt, lai meklētu palīdzību no ziedotājiem. Tas man īsti nav pieņemams. Tāda tēma, tā ziedošanas tēma, tā lūkšanas tēma ir tāda ļoti sensitīva, ja, jo, tas ir gan to sodu sakarā, gan to, veselības sakarā, ja? Kāpēc, lai es lūgtu palīdzību, ja es varu tikt pats galā, ja? Jā, ļoti bieži saka, ka tas vēzis ir sods par kaut ko. Mēs jau ar Modri cik runājām, mēģinājām saprast, un ir tāda smieklīga anekdota, kad katrs var apvainot raganu, bet ne visi pagūs atvainoties. Un, zinot, ka mēs strādājam jau kopā vairāk nekā 20 gadus, tad mēs sākam uzskaitīt, cik reiz viņš man ir apvainojis un cik reiz mēs esam strīdējušies. Ja? Viss, kas ir ap vēzi, ir patiesība, un viss, kas ir ap vēzi, ir muļķības. Un tikpat labi kādam tās sēnes un visi tie ārstniecības augi var izrādīties muļķības. Varbūt, ka viņam ir vajadzīga tā operācija. Ja? Mēs to nezinām. Un ir vēl viena lieta, pie kā mēs nonācām pie secinājuma, ka ir jāpiekrīt tam, ka zinātnieki saka, ka vēzis nav viena slimība. Tas ir vismaz 200 procesi, kas organismā izmainās. Un ko ietekmēt un kā ietekmēt, ja? Tas arī nav zināms. Tāpēc bija ne tikai tās ārstnieciskās piepas, bet bija arī ļoti liela kaudze ar ārstnieciskiem augiem, ar kuriem ir vēl grūtāk, jo tie augi tev ir jāpazīst un tev ir jāsaprot, kā viņus atrast. Ir jāsaprot, kādas devas. Tas bija, kā lai to pasaka, es katru reizi riskēju ar kaut ko, ja? Labi, ar vēdergraiziem, varbūt tas nebūtu pats trakākais, ja? Bet es plus mīnus vesels cilvēks, ne man, tur asins šķidrāšanas preparāti vajadzīgi, nekas tāds, ja? Es varēju riskēt, es varēju uzņemties, ja? Bet, ja, piemēram, cilvēkam ir vēzis un vēl 5 slimības citas, ja? Tad tas ir uz pašu atbildību, ja? Tieši tā, un vēl augiem jau ir jāsaprot, kura daļa jāvāc. Zieds, saknes, tublājas, lapas, kur. Ja? Un kā jāpagatavo. Un ja ir augi, kas ir eksotiskie, jo mēs arī diezgan daudz augus pasūtījām no Ķīnas, jo šeit nevarēja viņus atrast.
Tāpēc es saku, man viss tāda, teiksim, visstabilākā lieta bija tā, ka, ja tas ir zinātniski aprakstīts, ja tur ir pētījumi, ja tur ir kontrols grupas, ja tur ir, tā viss pa foršo, pa ritīgo, ja, tad var mēģināt meklēt tās saknes un pasūtīt, piemēram, no Ķīnas. Un man bija tāda situācija, ka man atrakst no Ķīnas, no tā Ķīnas veikala, vai jūs cienījumā kundze saprotat, ko jūs vispār gribat, ja? Es viņiem uzrakstu, ka jā, es saprotu, un es internetā iztulkoju vēl ķīniešu valodā. Es domāju, ka tur sanāca kaut kāda tur vārītā vista vai vēl kaut kas, ja, tur sojas mērcē, bet es viņiem aizsūtīju to nosaukumu latīniski, es atradu to ķīniešu valodā un es atradu tos hieroglīfus, un es viņiem aizsūtīju viņus. Un pēc tam viņi teica, jā, mēs vēl jums atlaidi piešķirsim. Par to, ka jūs izvēlaties kaut ko tādu. Jā. Tas bija konkrēti par vienu sakni, kurai latviešu valodā nebija pat nosaukuma. Un kopā ar Andreju Vilānu mēs izdomājām nosaukumu, un viņš tā sacīt kļuva par krustāvu viena auga nosaukumam latviešu valodā. Kādu es neteikšu, tāpēc, ka grāmatas beigās tas ir uzrakstīts. Un, teiksim, tur jau tas moments, ka var sadarboties gan ar teiksim, zinātniekiem, gan ar ārstiem. Un tas ir, pasaulē ir tāda lieta kā komplementārā medicīna. Visi to uztver kā normālu lietu, nevis fuj tautas medicīna, fuj pūšļošana, un tikai tas, ko mediķi saka, ir pareizi. Ja?